Labrīt, mīļie skatītāji! Svētku brīvdienas jau strauji tuvojas un atkal kārtējais stāsts, cik ātri paskrējis gads. Pirms pabeidzam pēdējos priekšdarbus eglītes un dāvanu iegādes programmā un domājam, kādus gardumus liksim svētku galdā, aicinām pavadīt šo rītu kopā ar ķepa uz sirds. Šodien raidījumā skatieties. Viens no Latvijas inteliģentākajiem suņiem dzīvo Ugālē. Krievu toiterjers Zirnis atpazīst 20 dažādas rotaļlietas. Četrkājainie draugi palīdz cilvēkam sakārtot viņa iekšējo pasauli. Tā saka ciguns skolotājs un ārsts Igors Kudrjavcevs. Vai jauna mājas mīluļa pieņemšana pēc iepriekšējā nāves ir vai nav nodevība? Atbildi uz sarežģītiem jautājumiem meklē jaunā aktrise Marija Linarte. Oktobra pievakarē, palaižot izskrieties savus mīluļus Karro un Rondo, Lāsma pat nenojauta, ka ar vienu no suņiem viņa tiekas pēdējo reizi. Suns aizskrēja no sētas un jau pēc pāris dienām tika atrasts nošauts. Karro saimniece ir pārliecināta, ka suni augstasinīgi nošāvuši vietējie mednieki un pēc tam iemetuši dzīvnieku grāvī. Diemžēl šādi gadījumi Latvijā nav retums, tādēļ šorīt skaidrosim, kādas ir mednieku un arī pašu saimnieku tiesības un pienākumi. Šobrīd notikušo izmeklē policija un valsts meža dienests. Lāsma Riekstiņa stāsta, ka šis nav pirmais gadījums, kad apkārtnē tiek nošauts suns, taču cilvēki baidās par to skaļi runāt. Arī viņu mēģinājuši pārliecināt, ka tā ir tikai viņas pašas vaina, jo Karro atstāts bez pieskatīšanas. Katrs ierodas staigā vai kaut kas tur bija, man tūlīt uzbruks un šaus. Es jau nesaku to, ka tā var laist vaļā, ka suņi var skriet un skraidīt un būtībā darīt, ko viņam sirds patīk. Viņš ir jāpieskat, jā, bet ja cilvēks var izbēgt no cietuma, kāpēc suns nevar izrakties no voljēra, norauties no ķēdes vai vienkārši pamukt? Viss kaut kas jau var būt. Vai tad cietumnieks taču nešānos? Dzīvnieku aizsardzības likums paredz, ka bez pajumtas un īpašnieka aprūpes vai uzraudzības palicis dzīvnieks uzskatāms par klaiņojošu dzīvnieku. Vai tas nozīmē arī to, ka šādu dzīvnieku atļauts nošaut? Tagad, redziet, ir pamainījies nedaudz, bet mednieki uzskata tātad pēc vecā, kad 200 metri no mājas, tātad suns ir klaiņojuši, viņš ir nonāvējams. Pak jebkuru šādu dzīvnieku jāinformē vietējā pašvaldība un attiecīgi vietējā pašvaldība arī veic šo te dzīvnieku izķeršanu vai arī nonāvēšanu. Lāsma par Karro nogalināšanu tur aizdomās konkrētu medību kolektīvu. Tā vadītājs Alberts Stepans no intervijas ar raidījumu atteicās, norādot, ka visu šo lietu uzskata par absurdu un apvainojumus par nepamatotiem. Mēs jau viņiem paskaidrojām, ka mums nekāds saistīt pat nav viņi. Viņi tā iedomājušies, ka uzreiz mednieki ir, vai ne? Tur jau ir visādi varianti, taču pastāv. Es ar viņu runāju, viņš teica, jā, ka viņiem medības nav pieteikts, bet tai pašā laikā viņš teica, nu neviens cits jau tur droši vien, ka nebija, nu kāds no mūsējiem. Vajadzēja man to sarunu ierakstīt. Valsts policija norāda, ka šādos gadījumos, kad medībās nošauts vai ievainots suns, īpašniekam ir jāvēršas ar iesniegumu policijā. Atbildība par šādu nodarījumu noteikta krimināla likuma 230. Pantā par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem. Par šādu noziegumu draud pat 3 gadus ilgs cietumsots. Ja mednieks tiek atzīts par aizdomās turēto kriminālu procesā, tiek anulēta viņa ieroča nesāšanas atļauja, bet gadījumos, ja noziedzīgs nodarījums netiek konstatēts, policija informāciju nodod valsts meža dienestam, kas savukārt izvērtē, vai nav noticis medību notiekumu pārkāpums, kas sodāms administratīvi. Arī administratīvā soda gadījumā vārtīgi zaudēta ieroča nesāšanas atļauja. Ja es redzēšu, ka šis te suns tiešām apdraud cilvēku vai mani apdraudēs, es viennozīmīgi pielietošu šo šaujumierodas, bet tas būs vairāk pašaizsardzībai. Tas izlēmjam, kas ir svarīgāk cilvēka dzīvība vai šī te dzīvniekajā dzīvība veselība. Lai arī jūs nenonāktu šādā situācijā, atcerieties, ka arī saimnieks ir līdzatbildīgs par to, kas notiek ar viņa suni.
centieties suni neizlaist no redzes loka, tādējādi pasargājot to no briesmām. Paspēlēsies mēs pa mantām. Zirgnī, ar tevi ir sesks. Zirgnī, sesks. Atnes sesks, zirgnī, sesks. Kur ir sesks? Zirgnī meklē sesks. Nav tev sesks, tu sesks, tu rokā. Nav sesks? Ir sesks, dod, du čirpu. Nu dod sesks, nu dod to sesku, nu dod viņu. Ir sesks, urā, viens, ir. Mazajam krievu toiterjeram vārdā Zirnis piemīt kāds īpašs talants. Viņš spēja atšķirt aptuveni 20 priekšmetu nosaukumus, un tos ir tik labi iegaumējis, ka saimniekam var atnest jebkurā laikā. Iespējams, ka Ugālē dzīvojošais suņuks ir viens no talantīgākajiem suņiem Latvijā. Zirni, a aitu tu var atrast? Aita! Oh, aita! Zirni, aita! Urā, aita! Ir aita vecā! Septiņus gadus vecā Zirņa neparasto talantu saimnieki atklāja pavisam nejauši. Sākumā Daigai šķita, ka tā ir tikai sakritība. Taču, kad vairākas reizes pēc kārtas Zirnis atnesa tieši prasīto mantu, nācās atzīt, ka Zirnis zina, ko dara. Un tā lēnām brauc mājās no Ventspils, nopērk sunītiem mantiņu, iedod mantai vārdu, un tad viņš lēnām pats jau pienesa. Un tad, kad sāka runāt, viņš aiziet pakaļ tajai mantai, un tā lēnām. Šobrīd Zirnim ir pieejama plaša rotaļlietu kolekcija. Ja citi suņi saimnieku iepirkumu maisiņā meklē gardumus, tad Zirnis – jaunas rotaļlietas. Pēdējā laikā jau viņš viņus pats no ķeselēm izolkārā tās pirktās mantas. Bet nu vārdu mēs tajai mantai, jā, un tad kādas reizes, nu nezinu, 3, 4, 5 atkārtojam. Un tad aiziet, nu cenšamies, lai viņas nav līdzīgas tās, nu, pēc vārdiem. Vienkārši mums te bija divas mantas tādas, viens bija Zaķis, mēs viņu nosaucām par abicu un pēc tam nopirkām krabi, un tad viņam tā kā drusku jūka. Kā to visu var komentēt kinologs? Vai tiešām tas ir dabas dots talants vai tomēr gadiem ilgs treniņš? Saimnieki bez šaubām, ka šeit ir strādājuši. Jā, tur jau tas ir acīm redzams. Un ko vēl varētu šeit pateikt, ka nu, ne katrs toiterjers to var. Jā. No 1000 no viens būs tāds, kam tik tiešām būs šī te prasme, šis te instinkts, ja, un šī te gribēšana tādā veidā mācīties un strādāt. Zirni, a Tims? Mums nav Tims. Kur ir Tims? Tims, Zirni, Tims. Nu, Tims, kur tas Tims ir? Oh, Tims nav? Tims, urā, ir. Tiem bija jābūt krasi atšķirīgiem priekšmetiem. Tie nevar saplūst vienā kaut kādā ritmā, ja? Tas nevar būt, piemēram, zeķis. Ja? Viena zaļa, viena melna, viena dzeltena, ja? Nu, tad tam sunim bez šabam nesanāks. Bet ja viena ir zeķa, un otra ir bumba, un trešais ir kaut kāda spēļmantiņa un tā tālāk, ja? Tad mēs domājam, ka varam tikt galā. Ja citus suņus saimnieki lutina ar kārumiem, tad Zirnim lielākā balva ir jauna rotaļlieta. Viņš nepaguris turpina apgūt jaunus priekšmetus. Kas zina, varbūt jau nākamajā mūsu tikšanās reizē viņa iegaumēto rotaļlietu skaits būs jau dubultojies. Gadu vecā Bagira ir mājas kaķenīte, kas saviem iepriekšējiem saimniekiem bija kļuvusi lieka. Samtaini melnā kaķene kādu laiku klīda pa Rīgas ielām, līdz nonāca Patvērsmē. Patvērsmes būrī Bagira ir uztraukta, bet paņemta cilvēka rokās atmaikst un kļūst ļoti mīļa. Šorīt Ķepa uz sirds ieradusies ciemos pie ciguna skolotāja Igora Kudrjavceva. Mēģināsim noskaidrot, kāda ir ciguna skolotāja dzīves labsajūtas recepte. Un arī dzēnu kopā ar viņu dosimies uz dzīvnieku Patvērsmi, kur Kudrjavcevs palīdzēs meklēt mājas kādam no tās iemītniekiem. C
ciguņu skolotājs, miera ārsts un vairāku grāmatu autors Igors Kudrjavcevs ir pārliecināts, ka ticība un veselība ir cieši saistītas. Dažkārt cilvēki domā, ka atliek vien uzzināt kādu slepenu paņēmienu nevienam nezināmus burvju vārdus un izdosies iegūt mieru, prieku un veselību. Taču tādas burvju receptes nav, lai kā arī mums to gribētos. Vispirms jātīra dvēsele, jo tieši ar dvēseles slimībām sākas daudzas citas nelaimes. Par labiem palīgiem sevis sakārtošanā Kudrjavcevs uzskata mūsu četrkājainos draugus. Dzīvnieks viņš izstāro, ja viņš ir daudz maz normāls, es domāju, fiziski veselīgi un arī emocionāli. Un tad viņš tik izstāro to beznosacījumu mīlestību. Pēc viņa domām, viena no lielākajām šī brīža problēmām ir tā, ka cilvēki nespēja paši priekš sevis nodefinēt, kas ir svarīgi un kas nē. Cenšoties būt labi visiem, pazaudē paši sevi. Jāsāk ar to sevi, personību, savu māju un savu zemi. Un kad šeit viss ir kārtībā, tad mēs sākam skatīties, vai mēs tiešām reāli varam vēl kādām kaut kādā jomā palīdzēt, vai mums tam ir līdzekļi, laiks, un vieta sirdī. Un ja ir, lūdzu, jo ja tev nekā nav, kā tu vari, ko tu vari dot citam? Kudrjavcevs šorīt mums sagatavojis arī vairākus praktiskus vingrinājumus harmoniskas dienas iesākšanai. Acis vēl ciet, un pirmais ir, acis varbūt ciet, bet smaids, 10 smaidi uz ielpas. Vēlams ar skaņu, leidz tā kā dzīvniekam. Tad var arī mazliet ausis paberzēt, lipiņas. Tā ir galva. Galva šeit. Aknu rajons. Labajā pusē aknā ir labajā pusē. Labajā pusē ir tur, kur laba roka. Vēl mēs varam pamasēt pēdas senāk. Guļus. Vēl guļus. Nu, kādas 108 reizes. Nu, guļus, protams, jūs iedomājaties, ka es guļu gultā. Un tagad jūtiet, tā kā viļņi, un pēkšņi viens vilnis tā kā vēl dziļāk tā kā miegs nāk. Un pēkšņi otrs vilnis tā kā smadziņu aktivitāte, tā kā mazliet tā kā nes uz augšu. Tajā brīdī ir jācēlās un jāiet ar prieku. And so it is. Ar prieku un atvērtu sirdi pats Kudrjavcevs šodien ir gatavs doties arī uz patvērsmi. Viņš ciemos nav ieradies tukšām rokām, sarūpējis dāvanas gan suņiem, gan arī kaķiem. Igors labprāt gribētu gan suni, gan kaķi, taču šobrīd mājās viņš esot pārāk maz, līdz ar to nespētu būt labs saimnieks. Kudrjavcevs uzskata, ka cilvēkiem, kuri spēj pamest nelaimēs savu suni vai kaķi, sirds vietā ir akmens. Viņš jau ir sodīts ar to, ka viņam sirds nav. Un līdz ar to viņa dzīve ir ļoti grūta, tāpēc, ka tādam cilvēkam sajūta, ka šajā pasaulē ir tikai ienaidnieki, tikai cūkas, tikai tīras cūkas un netīras. Viņam tāda smaga dzīve rūktā, draugu nav. Un, kā es saku, vārdu mīlestība izgudrojuši vīrieši, lai nemaksāt par seksu. Jā, šitā. Un tad ir tikai tie, kas švakāki par mani, tie ir mani vērgi, un tie, kas stiprāki, tie ir mani kungi. Draugu nav. Jau no pirmā ierašanās mirkļa Igoram īpašas attiecības izveidojušās ar trīskrāsaino kaķenīti Trīni. Tieši viņu Igors izvēlējies arī par savu krustbērnu. Trīni izglāba no dzīvokļa, kur viņa dzīvoja šausmīgos apstākļos ar citiem kaķiem. Un bija slīma, un tagad viņu izārstēja. Tagad viņa ārkārtīgi brīnišķīga. Lai gan dzīvē Trīnei nācies piedzīvot grūtus brīžus, kaķenīte nav zaudējusi uzticību cilvēkiem. Ir rotaļīga, mīlīga un omulīga. Viņai patīk visādas aktivitātes, bet cik es tā redzu, tā ļoti pieklājīga, ārkārtīgi mīļa un smuka. Ja? Igors cer, ka Trīne jau pavisam drīz atradīs savu īsto saimnieku. Pasaule nu tā ir iekārtota, ka mēs neesam radīti būt vieni. Lai ir tāds līdzsvars pasaulē, jā, jo hierarhija, Dievs, cilvēku valstība, dzīvnieku valstība, augu valstība un tā tālāk. Un kad visi ir viens otram blakus klāt kopā, nu, tad,
tā dievišķas enerģijas tā translācija uz zemi notiek labāk un harmonīskāk. Ja? Trīne, kā tu domā? Viņa domā, ka jā. Mani sauc Igors Kudrjavcevs, šo smuku meiteni sauc Trīne. Jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Raidījuma turpinājumā skatieties, kāpēc jaunā un daudz sološā aktrise Marija Linarte savai kaķenītei devusi vīriešu dzimtes vārdu. Hei, jā, mīļie skatītāji! Ķepu video konkurss turpinās arī jaunajā sezonā. Aicinām jūs filmēt savus mīļus, kā tie izrādās dzied, ņaud, met kūleņus vai izpilda kādu īpašu triku. Parādīsim, cik mūsu draugi ir talantīgi un dažkārt pavisam neprognozējami. Sūtiet savu video mums uz info@ķepausirds.lv un iegūstiet balvu planšet datoru. Iesūtiet konkursa video, izmantojiet failiem LV augšu pielādes formu, kas atrodama Ķepavas sirds mājas lapā, un iegūstiet balvu planšet datoru. Ķepavas sirds uzvarētāju noteiksim jau nākamajā raidījumā. Trīs mēnešus vecais kits savā īsajā mūžā jau ir paspējis izbaudīt cilvēku nodevību un skarbot dzīvi uz ielas. Patversmē puika ir atkopies, attārpots un vakcinēts. Kits ir pieradis pie cilvēkiem un labprāt visu dienu pavadītu jautrās rotaļās. Runcītis labi saprotas arī ar citiem kaķiem. Laidies! Boris, kas atnācis pie mums? Ķepa uz sirds! Nāc iekšā! Nāc, Boris! Skrien! Aktrises Marijas Linartes mājās rīts sākas ar tēju sev un brokastīm diviem viņas kaķiem – Borisam un jaunākajam mājas mīlulim, kuram pagaidām ir dots vārds porcelāns. Kad vēl bijis dzīves iepriekšējais Marijas mīlulis Ceciņa, rīta režīms bijis ļoti precīzs. Jaunā kaķa meitene Porcelāns tajā ienesusi savas korekcijas. Viņa interesē puķe. Viņa man te šorīt no rīta visas puķi paņēma sagāzt, pilnīgi visu, ko varēja sagāzt. Nu, mazo, kā mēs tev mokam.
Ik viens dzīvnieks, kas nonācis Marijas mājās, ir paņemts no patvērsmes vai arī izglābts no drošas nāves. Kopš pati sevi atceras, Marija ir palīdzējusi četrkājainajiem draugiem. Kaķis Boriss ir visspilgtākais piemērs. Pagājušā gada decembra sākumā ienāca Boriss. Boriss es paņēmu, pirmkārt, tāpēc, ka es vienkārši skatoties internetā, izlīdz laukā tā fotogrāfija, un pirmajā brīdī man likās, ka tas ir mans kaķis, kas man ir mājas, un es domāju, kāds ir atradis manu kaķi, bet kā viņš varēja pazust? Un tad tas bija pirmais, kāpēc es pievērsu uzmanību tajai fotogrāfijai. Un tad jau es izlasīju to stāstu, un cik es sapratu, tad nebija pārāk daudz cilvēku, kas gribēja Boriss ņemt, tāpēc, ka viņam ir, citi to sauk par defektu, bet man šķiet, ka viņš dzīvo daudz pilnvērtīgāku dzīvi nekā citi kaķi. Citi draugi saka, man ir tāds pasaules lāpīšanas sindroms, bet ka tas attiec uz ļoti daudz ko. Man patiesi sakot, ir par žāli mūsu tos cilvēks, kas mēs tādi esam, jo man liekas, ka mēs tik neapdomīgi rīkojamies. Jo sākumā es nesu mājās visu, ko es varēšu. Piemēram, atradu kaķu uz tilta. Nu labi, tas arī bija tas, protams, tāds baigais varoņdarbs un viss, bet es to kaķu, kamēr aizvedu uz veterināro klīniku, lai pārbaudītu, tur man parādīja kaut kādu trusīti, kas ir pamests. Un viņi saka, ka viņi trīs reizes pametuši, un es aizbraucu mājās, nu jau ne jau tikai ar kaķi, bet aizbraucu mājās ar trusīti un ar kaķi. Un tad man liekas, nu kāpēc es tā daru? Nu, protams, man pietiek spēka, lai es ar tiem dzīvniekiem būtu kopā, bet citreiz man liekas, ka es nepadomāju līdz galam. Joprojām par savu it kā līdz galam nepārdomātu soli uzskata mazā kaķīšu uzņemšanu mājās vien pāris nedēļas pēc tam, kad negaidīt uz citiem medību laukiem devusies viņas 5-gadīgā kaķene. Viens no iemesliem, kāpēc mājās tagad ir kaķinīta porcelāns, kura līdzinās ceciņai kā divas ūdenslāses, ir kaķis Boriss. Viņš nekad nav dzīvojis viens un justos slikti. Tas arī pēc tam domāju par to, vai tā ir kaut kāda nodevība, ka tu paņem citu kaķi. Un tas ir tāpat, ka es nezinu, nomirs sieva kāda, un viņš uzreiz aprec citu. Nu ir jocīgi it kā. Man tiešām šķiet, ka viņi te staigā. Jo tad, kad mums vēl mazais nebija, tad mans Boriss, viņš tā pēkšņi sāk kaut kam sakot līdzi, bet es tā skatos ne mušas, nekā nav. Un tad es tikai pēc tam man kaut kā aiziet tas, ka tās ir tās vietas, kur viņi visu laiku sēdēja, kur viņi visu laiku bija. Saimnieki no saviem dzīvniekiem pēc Marijas domām var mācīties visu. Mājas mīluļi, sievietes noteikti sagatavo mammas lomai. Ja runa ir par kaķiem, tad viņi noteikti iemāca pašam cilvēkam būt kārtīgākam savā ikdienā. Jo kaķi, vismaz mani kaķi, nemīl nekārtību. Radošajā dzīvē Marijai nu jau gandrīz aizvadītais gads ir bijis veiksmīgs. Loma televīzijas seriālā darījusi savu. Tiesa, Marija atzīst, ka pārlieku neizjūt ne popularitātes gaišās, ne tumšās puses. Protams, es redzu to, ka man Facebookā vairāk aicina cilvēku, kurus es nepazīstu, vai kaut kur vēl mēģina un piesakot klāt, bet es ļoti atvainojos tiem cilvēkiem, bet es tā kā gribu draudzēties tikai ar tiem, ar kuriem es draudzējos. Nu, to es jūtu. Es jūtu, ka varbūt es nevaru iet pilnīgi visos veiklos vairs, kuros es vēlētos. Ka es nevaru nemanām plūst, ka citreiz pamanu. Un tad varbūt es savus paradumus minimāli esmu pamainījusi, bet principā nē. Šobrīd Marijai tuvākais projekts viņas radošajā biogrāfijā ir izdomāt jaunajai kaķinītei vārdu. Aktrise ir gatava izsludināt ķepavas sirds skatītāju konkursu. Izdomā vārdu Marijas kaķim. Es gribu arī, lai ir tāda kompozīcija, ka Boriss un, lai tas nav vienkārši kaut kas tur Boriss un Laima. Lai ir kaut kāda kompozīcija, bet kas piestāv šim kaķim. Kā balvarā piedāvā divas biļetes uz bērnu ģimenes izrādi Sudrabas līdz Latvijas Nacionālajā teātrī 3. janvārī. Labdien, man sauc Marija Linarte. Šī ir man dzīvnieciņa porcelāns un tur aizmugurē Boriss. Un šis ir raidījums Ķepus sirds. Tas arī šoreiz ir viss. Par savu mīluļu bēdām un priekiem, par jaunu sižetu idejām un, protams, Marijas kaķenītes vārdu variantiem, rakstiet mums uz info@ķepavussirds.lv. Lai jums skaistiem brīnumiem un labām sajūtām bagāts šis svētku laiks. Tiekamies jau atkal sestdien īpašajā jaungada sagaidīšanas raidījumā. Ātā! Nākamajā raidījumā skatieties, kāpēc Artus Skaimiņš nepiedalījās ķepu perfektajās pusdienās, bet savā vietā atstāja suni Borgesu.
Kāpēc Intara busuļa suns Uno pozēja un smaidīja kamerām vairākās saimnieks, bet nobijās no Kaspara upaciera atveidotās salaveča? Ho, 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 ho! Oho! Vai, tad vecīti gaidīja! Jā, nāču. Oj, mazais, sēdi. Ah! Ai, di! Naču, nā. Nebaidies, mazuli. Come on and let it, not if you're ready.